1. septembra ierakstā Straķa Telegram kanālā tika apgalvots, ka pietiek ar diviem dokumentiem, lai valstī sāktos skandāls. Kopš tā laika, protams, valstī nav sācies nekāds skandāls saistībā ar šiem diviem dokumentiem, un daļais iemesls tam varētu būt tāds, ka šie dokumenti nav tikuši gana labi un saprotami izskaidroti. Tam Telegram kanālam jau bildē ir redzams attēls, uz kura ir rakstīts Insider Information. Šis ieraksts viennozīmīgi ir pēc savas būtības tāds, ka viņu īsti izprast var tikai cilvēki, kuri ir ļoti iedziļinājušies tajā visā lietas būtībā. Bet kas īsti ir šie divi dokumenti, kuri ir tik ļoti skandalozi? Kas viņos īsumā ir rakstīts? Pirmajā dokumentā ir redzams, ka kāds Latvijas valsts piederīgais, samērā nelatvisko vārdu Denī Banger, ir reģistrējis uzņēmumu Königsberg LTD. Otrajā dokumentā ir redzams, ka Latvijas uzņēmums Tukums DH kādu laika posmu ir ticis daļēji kontrolēts no šī paša Königsberg LTD uzņēmuma. Tātad pēc lietas būtības tie divi dokumenti kopā pasaka, ka Danny Banger kādu laika posmu ir caur šo uzņēmumu Königsberg LTD praktiski bijis Tukums DH īpašnieks. Tajā dokumentā, protams, ir pieminēts tikai viens cilvēks, bet Straķa Telegram ierakstā ir runāts par vairākiem dibinātājiem. Kāda īsti ir tā saistība ar Pareks, no tā raksta tā tieši neiziet. Tur jau vajag sākt pētīt. Un to raksta autors būtu varējis pasniegt mazliet labāk. Varbūt pat video sižetā. Bet, ja mēs meklējam pēc šī uzņēmuma dibinātāja vārdu, tad mēs redzam, ka šis cilvēks tiešām ir bijis iepīts dažādās schēmās, un viņam ir arī tik tiešām saistība ar Pareks banku. Tur tiešām nav melots, ka viņš ir tāds šaubīgs cilvēks, kurš pinās ar visādiem ļoti, ļoti aizdomīgiem biznesiem. Pēc tam mēs varam paskatīties, kas īsti ir tas Tukums DH. Un samērā ātri mēs redzam, kad šis uzņēmums ir bijis iesaistīts OIK izkrāpšanā. Un saistībā ar OIK izkrāpšanu caur uzņēmumu Tukums DH ir piespriesti 3 gadi aizrestē. Tas būtu, protams, ļoti labi, ja Straķis būtu pastāstījis, kā tos viņa sniegtos dokumentus un šo tiesas spriedumu varētu kopā savest kopā, kā to visu interpretēt, kādā relācijā tas viss stāv, bet tas netiek darīts. Varbūt jau tiešām bija kāds sots saistībā ar to, ka tur kaut kādi Pareks krāpnieki to visu Tukums DH veidoja. Un tieši tāpēc varbūt pat tika piespriests cietumsots. Tas tā īsti netiek izskaidrots. Un pēc tam jau tā Straķa Telegram ieraksts iet virzienā, kurš nav vairs pamatots no tiem dokumentiem. Tur viņš sāk stāstīt, ka tas Königsberg LTD pieder
Kipras uzņēmumam, kas ir pretrunā ar to informāciju, kas iziet no tiem dokumentiem, ko viņš pats ir publicējis. Jo dokumentā ir skaidri un gaiši redzams, ka Königsberg LTD tomēr pieder kādam Latvijas pilsonim ar vārdu Dani Banger, nevis kādam Kipras uzņēmumam. Nu, laikam tur īpašnieki mainījušies, bet nu to varēja visu tā saprotamāk uzrakstīt, un kas ir tie jaunie īpašnieki, tagad arī nav saprotams. Vispār, nu, tur uz tā Telegram ierakstas beigām jau tiek stāstīts pa lietām, kuras vispār vairs nav īsti pamatotas vai izskaidrotas no dokumentos sniegtās informācijas. Un nu, tur, kā kritiski, analītiski domājošam cilvēkam, protams, rodas zināmas bažas, vai tas tiešām tā ir, vai tas varbūt ir izdomāts. Nu, protams, tie gali visi ir netīri, tur ar to Tukums DH un ar Dani Bangar, un varētu jau tā būt, ka ir tiešām tur visādas nekrietnības, kā šai Telegram ierakstā ir rakstīts, bet nu būtu tomēr foršajā mazliet vairāk kaut kā tas viss tiktu pamatots un izskaidrots, un tas diemžēl netiek darīts. Tā informācija vienkārši ir nu tā pārāk kriptiski sarakstīta, un vienkāršiem cilvēkiem nav viņa gluži izprotama. Tur varētu kaut ko pamainīt. Un nu, tāpēc arī Latvijas valstī tas skandāls nesāks. Neliels iemesls, kāpēc Latvijas valstī saistībā ar šo visu arī nesāks skandāls, ir tāds, ka iespējams pats Straķis tā īsti netic tam, ka šo dokumentu dēļ vajadzētu sākties skandālam, jo viņš šos dokumentus un šo informāciju nepiemin ne savās Facebook lapās, ne savā YouTube kanālā. Tikai un vienīgi Telegramā viņš publicē šo informāciju. Un, nu, kāpēc viņš to tā dara, viņš arī nepaskaidro. Tā kā tur varētu būt tiešām, nu, vairāk tāda konsekventa nostāja, un, nu, ja tā ir svarīga ziņa, tad tiešām vajadzētu to paziņot viņam visos savos kanālos, ne tikai vienā. Paldies, ka skatījāties!